Un gaidot Baltu vienības dienu Skrīviros notikuši orientēšanās sacensības, kur uzdevums nevien pievērst skolēns aktīvākam dzīvesēdam, bet arī paplašināt vēstures zināšanas. Ideja par šādām sacensībām pirms 3 gadiem radusies Aizkrauks reģionu vēstures metodiskajā apvienībā, meklējot veidu, kā ieinteresēt jauniešu un turpina Zemgales televīzija. Skrīviros jau par tradīciju kļuvušas orientēšanās sacensības dendroloģiskajā parkā, kas vienlaikus arī izglīto sacensību dalībniekus par notikumiem Latvijas vēsturē. Šogad tās veltītas saules kaujai un krusta kariem Latvijas teritorijā. Pamat zināšanas noteikti, kaut kādi pamat fakti viņiem noteikti ir zināmi. Kādam vairāk, kādam mazāk, es pieļauju, ka Jaunjelgavas vidusskolas skolēniem vairāk, jo mēs katru gadu, nu jau izņemot šogadu, svinam Baltu vienības dienu 22. septembrī ar ceļojumu uz kādu no pilskalniem. Uz starta līnijas stājas 32 komandas no Aizkraukles sadarbības novada skolām, kā arī Jumpravas pamatskolas. Katrai komandai jāatrod 10 kontrolpunkti, kuros atbilstoši vecumgrupai paslēpti jautājumi. Daudz skolēnu sacensībām gatavojušies jau laikus. Noteikti pa pameklējiem. Es arī, nu, mēs, es tā kā pastījos, kurā dienā būs, nu, tā kā ir 22. septembrī. Es visu pameklēju uz skolotāju arī sagatavoju, jā, tam visam. Un zini, kurā gadā bija saules kauja? 1236. Urā! Labi! Jā, un tagad Latvijā svinā Baltu vienības dienu no kopš 2000. gada. Komandu kopvērtējumā 40% uzdoda ātrums, tāpēc nereti pienākumi sadalīti pēc katra spējām. Mēs esam vairāk aktīvi nekā tādi. Klases sprinteri atnākuši vienkārši. Jā. Sportiski. Jā, mums ir gudrais tur stāv, kur uz pleciem var uzlikt un skriet. Un tad viņš jums teiks tā sadzīt. Jā. Šogad sacensībās pirmoreiz atbildes nav jāraksta uz papīra lapas, bet gan jāievada speciālā interneta programmā. Šo jauninājumu atzinīgi novērtē gan dalībnieki, gan līdzatbraukušie pedagogi. Šāda veida sacensības Skrīviros notiek jau 3. gadu. Un ideja sākotnēji nāca no Aizkraukles reģiona vēstures metodiskās apvienības, kur meklējām jaunus veidus, kā uzrunāt jauniešus, lai būtu kāds interesants veids, lai padomātu mazliet vairāk par to, kas ir būtiski mums apkārt. Un katru gadu mēs meklējam citus jautājumus, uz ko fokusēties. Uzradītās zināšanas skolotājs soļu ņemt vērā arī novērtējot skolēnu sekmes vēsturē. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Zemgales reģionālā televīzija.